basas kājas man palīdz justies tuvāk zemē, kur es varu būt mobīlāka. Horeogrāfija tas var būt struktūra vai ritms, ka tu neredzi to horeogrāfiju. Man liekas, tad tas ir pa īstam dzīves. Viss arī kaut kā iet arī ar to kopējo ideju par to sapni un nomodu, ka viņi brīžiem ir tik tuvu, ka tu nezini, kurā tu esi. Man liekas, tā horeogrāfija arī tur ļoti tuvu ir, ka tu vairs nesaproti, vai tas ir tagad notiek, vai es to iedomājies, kas notiek.